Sveiki, tauta! Gribētu parunāt ar jums par tādu programmu kā Google Translate. Kā mēs zinām, Google visu laiku kaut ko taisa jaunu, apdeito savu programmu, lai būtu forši ar viņu strādāt. Tad nu, kas mums ir parādījies? Tagad Google ir uztaisījis tādu feature kā tulkot bildes. Kā tas strādā? Mēs uzspiežam šito te fotoaparātiņu. Opa! Un man taisīs no angļu valodas uz krievu. Un, reku, šeit ir rakstīts, come here often. Ko mēs darām? Telefonu. Virsū. Un viņš tulko. Priehaļ zis často. Priehaļ. Nu, viņš, protams, tas nav nekāds baigi labais tulkotais, bet, nu, tā, interesanti tas strādā. Un vēl bišķi var grozīt telefonu. Ja, viņš tipa paliek. Bet tas nav nekas tāds foršs. Bet, principā ir foršs. Bet redz kā, visu laiku viņš tur kaut ko tur laikā, kaut ko dara, nesaprotam ko. Pēc tam, kas vēl ir te? Nu, protams, ar mikrofonu var to visu tulkot. Pēc tam arī var rakstīt, tipa. Hi. Jā, nekončī. He. Oi, tas jau gal ir kaut kāds. Heard. Interesanti. Un tā, principā visu forši. Ko jūs pat domā?